Es esmu gudrāks par tevi, ne? Bet ļaujiet, lūdzu, kolēģi, es gudrāks par viņiem visiem. Lūdzu to piefiksēt šajā kadrā. Tev jau var piefiksēt arī apģērbu, skaidri redzams, ka gudrāks. Viņš izskatās karalisks. Viņš ir aizrījies. Norījies, aizrījies, sarījies. Man ir pretenzijas pret tevi, Saule. Es zinu. Tu... Nu? Vēl? Nu? Izsaki. Vēl? Boj nopiet. Jā, es esmu nopirkt jaunu pager. Vecais. Viņš ir nopirkt jaunu pager. Viņam jaunais ir motoroka. Šitas motoroka. Nolietojies. Var redzēt, viņam visu uzdraciņu pazudzēt. Šis jauns un elegants. Un baigi krūtais, ne? Es vienkārši nomainīšu. Un šis ir ar jauninājumu. Parāda vēlreiz jauninājumu, kā viņš darbojās. Jā, nu jaunā pager. Iespējas. Pirmkārt, informācijas plūsma. Vienā rindā. Nežēlīgā. Vienā rindā. Iespējams 100 vārdu. 4 zīmes iespējams. Uz doto brīdi. Sudraba panelis. Un titāna korpuss. Jūtiet kā klaudz. Nežēlīgā. Luxfor pogas. Sarkam dzeltenis zaļš. Ja ir zaļais, tad nāk ziņa. Un tagad nāk pats krutākais variants. Pats. Pulkstenis. Pulkstenis. Viņš visu laiku ir pulkstenis. Pēc tam ir tā, ka es viņu tā atlaužu. Un kas tur? Kas tur slēpjās? Iedodiet cigareti. Iedodiet cigareti. Vienu mirkli. Līdz. Vai jums tas neatgādina salūzu špēķeri? Bet nebūtu tā nav. Tas ir apvienots vienā. Kas viņu paņem? Tie ir divi vienā. Nedeg. Paņemam ar pēķeri. Un deg. Deg. Pēķeris deg. Īstenībā tas ir degošies.